Uz dažām dienām sen neapdzīvots nams Ikšķelē pārtapis par filmēšanas laukumu. Režisore Alise Zariņa lielajiem ekrāniem gatavo personiski universālu stāstu par meitas uzaugšanu ar emocionāli vai fiziski nepieejamu tēvu. Kad man nāca aktrises uz kastingiem, meklējot galvenās lomas atveidotājus, ceru, ka viņas man piedos, ka es to teikšu skaļi, bet lielākā daļa sieviešu, ko es satiku aktrišu, es teicu, oh, tas par mani! Un man liekas, ka mums ir daudz tādu stāstu, kur ir mūsu galvās varbūt tikai par mums, bet kaut kā ienesot viņas publiskajā telpā, mēs it kā redzam, ka tas ir kaut kādā labā nozīmē banāls, ka tā ir daļa no mums, daļa no mūsu varbūt paaudzes. Galvenā varone Līva bērnību piedzīvojusi 90. Tas ir laiks, kad daudzi tēvi izrādījušies par jaunu vai viegluprātīgu šai atbildīgajai lomai. Taču filma nav pārmetums tēviem, drīzāk gan skumšs maids pašiem par sevi. Zinu, ko es gribētu? Es gribētu, lai tas ir piemineklis kaut kādai konkrētai paaudzei, un mēs redzam kaut kādu citu paaudzi nākam. Galvenās varones tēvu dažādos vecumos iemieso aktieri Eduards un Janus Johansoni. Eduardam filmas uzņemšanā ļoti atbildīgs uzdevums – filmējot emocionāli sakāpinātās ainas, neradīt negatīvu nospiedumu savai ekrāna meitai. Manuprāt, galvenais jau ir veidot draudzīgas attiecības, saprast to robežu, lai arī pašai jaunajai aktrisei būtu vieglāk saprast, kur tad ir tas, kur mēs filmējamies, kur mēs esam tēli, kur mēs esam tie cilvēki, kas mēs esam vienkārši šeit un tagad. Līvu bērnībā atveido 5-gadniece Ērika Vilsone un 8-gadniece Kate Oliņa. Abām šī ir pirmā kino pieredze. Bet ir vajadzīga liela pacietība un katrs kadrs varbūt pat jāfilmē nevis ar pirmo reizi, bet pat ar vairākas reizes. Jā, daudz ir jāfilmēs un daudz vajag izturēt. Spēlfilma nospiedumi uz ekrāniem gaidāma 2024. Gada otrajā pusē. Zāne Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.